Ja pensionēšanās vecuma palielinās no 2014. Gada, tad valsts ietaupīs vairāk nekā 9 miljonus latu, bet pēc gada jau gandrīz 20 miljonus. Latvijā vecuma pensija pat laban saņem 480 tūkstoši cilvēku. Vidējā pensija ir 185 lati, taču absolūtais vairākums pensionāri saņem no 150 līdz 180 latiem mēnesī. Gadā pensijās izmaksā gandrīz miljārdu latu. Vairāk vides aizsardzības projektu turpmākā īstenošana ir apdraudēta. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija atklājusi neliederīgu naudu vairāk nekā 700 tūkstošu latu izlietojumu valsts uzņēmumā vides projekti. Materiāli par atklāto tikšot nodot tiesību sargājošām iestādēm. Tikmēr iepriekšējā vadība, kuru vaino pārkāpumos pārmetums noraida un to saista ar politiskām cīņām. Stāsta Liena Barisa. Lielās hidroelektrostacijas uz Daugavas ir būtisks enerģijas avots, taču tās veicina arī upes krastu eroziju. Uzņēmuma vides projekta viens no uzdevumiem bija šo krastu stiprināšanas darbi. Ar tiem arī saistās lielākās neskaidrības par naudas izlietojumu. Projekta īstenošanai bija piešķirti 2,8 miljoni latu. Saskaņā ar audita rezultātiem no 2009. Līdz 2011. Gadam neatbilstoši mērķiem izmantoti vismaz 735 tūkstoši latu. Tur ir gan līdzekļi, kas ir izmantoti, nu lielā apmēra līdzekļi, kas ir izmantoti bez attaisnojošiem dokumentiem, līdzekļi, kas ir izmantoti ar normatīviem aktiem neatbilstošiem, nu it kā attaisnojiem dokumentiem. Ir daudz epizodes, kuras arī ir, nu vismaz rada aizdomas par līdzekļu noplūšanu, ne tur, kur tam ir nepieciešams. Vides projektu tagadējais vadītājs Gunters Viziņš radīto zaudējumu dēļ uzņēmuma stāvokli raksturo kā kritisku un pieļautā reorganizāciju. Tikmēr jaunu projektu uzsākšana nenotiks. Šobrīd mēs mēģinām turpināt visus esošos uzsāktos projektus. Ceram šo procesu novest līdz loģiskām beigām, bet saistība apmērs, kas ir uzkrāts iepriekšējās uzņēmuma vadības laikā, ir ārkārtīgi liels. Zaudējumos vainotais Viziņa priekšgājējs Ivars Ozoliņš uzskata, ka saceltā ažiotāža ir vides ministra Edmunda Sprūdža PR kampaņa. Uzņēmums vides projekti, kas pārsvarā realizēja Eiropas fondu projektus Latvijas ekonomikā, ik gadus iepludinājis ap 600 tūkstošiem latu, kā arī budžetā iemaksājis lielas summas nodokļu veidā. Konkrētā audita rezultātus viņš nav redzējis, tāpēc komentēt esot grūti, taču iespējamās nelikumības noliedz. Ja es kaut ko būtu savā kabatā iebāzis to 700 tūkstoši, tad droši vien es šeit nestāvētu, bet droši vien jau būtu kaut kur aļauļu salās, nu, Seišelu piemēram. Notiekošais izraisījis arī politiskus asumus. Iepriekšējais valdes sastāvs bija pietuvināts Zaļo un Zemnieku savienībai. Jaunais Zatlera reformu partijai. Atbildīgais ministrs Edmunds Sprūčs ar saviem partijas biedriem vadību nomainīja jau janvārī, vēl pirms audita. Kā iemesls tika minēts iepriekšējās vadības iekrātais uzņēmuma parāds 100 tūkstošu latu apmērā. Vienlaikus jaunieceltajai vadībai gan tika palielinātas algas. Taču pēc ministra teiktā jaunatklātie fakti tikai apliecinot, ka vadības nomaiņa bijusi nepieciešamība. Lielāka skaidrība par notikušo sagaidāma no tiesību sargājošajām iestādēm. Pagaidām gan pāragri lēst, cik drīz tas būs, jo tām iesniedzamie materiāli vēl tikai tiek gatavoti un izmeklētājiem tiks nodoti tuvākajās dienās. Liena Barisa, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.